Cilvēks, kas strādā tādu darbu, kaut kur arī kļūst atkarīgs no šī darba un nespēja nevienā no vecumiem pēkšņi no tā aiziet. Savukārt tu pēc 20 gadiem operā šādu lēmumu pieņēmi. Kāpēc un kā tev ir šodien? Vai tev tā skatuva tomēr nepietrūkst? Es domāju, ka man nepietrūkst skatuva, jo dzīve jau turpinās un es dziedu joprojām un tie ir koncerti. Stāsts varbūt ir par to, kā tas arī katram dzīvē gadās. Un manā gadījumā man nebija izmisīgs vēlms strādāt operā no paša sākuma. Mm-hmm. Es nebiju cilvēks, kas ārkārtīgi sapņoja nokļūt uz skatuves. Līdz ar to arī šķiršanās konkrēti no operas skatuves nebija tik sāpīga. Mm-hmm. Kaut kādā ziņā var būt, bet man tā dzīvē ir sanācis, ka es to, ko es varēju izbaudīt uz skatuves, es izbaudīju pilnā mērā. Un man ir tā pārliecība, un tas arī nāk no vectētiņa, ka kamēr tu dari ļoti labi, tu vari baudīt procesu. Tiklīdz tev sāks tā pretestība, mm-hmm. un tiklīdz tu sāc sev apšaubīt, un tu neesi vairs pārliecināts par sevi, to vairs nav jādara. Jo īstenībā mēs vienmēr baudam cilvēku skatos, kurš bauda procesu, vai ne? Un tiklīdz sākās kaut kāda cīņa, tas ir jūtams, un tu vienkārši nevajag vairāk. Mm-hmm.